Šie kadri filmēti vakar pēcpusdienā, kad strādnieki tikai sāka uzstādīt pirmos burtus uz dzelzceļa stacijas ēkas jumta. Burtus, kam būs kopā jāveido dzelzceļa stacijas jaunais nosaukums – Centrālā stacija Rīga. Un šodien dienas vidū varam redzēt, ka darbi uz jumta aizvien turpinās. Un līdz šim brīdim ir izdevies pabeigt vien pirmo nosaukuma vārdu, un tas ir Centrālā. Bāžas par to, ka jaunais nosaukums neatbilst latviešu valodas normām un tāpēc nav pareizs, vairāk cilvēku pauduši sociālo tīklu vietnēs. Dzelzceļa stacijas apmeklētāji gan nav pārliecināti, kā pareizāk. Kā ir pareizākā jums šķiet? Centrālā stacija Rīga laikam. Man ir vienalga, neko nemainu. Kā valdība lems, kā komisijas lems, tā arī būs pareizi, kā vairākums nolems gudrie ļaudis, tā būs. Kā jums šķiet Rīgas stacija vai stacija Rīga? Kā sauc tagad sauc stacija? Centrālā stacija Rīga. Nu, ļoti jauki. Man liekas, ka labi, nu. Bet patiesībā labi nav, ir aplami, norāda valodnieki. Latviešu valodā pareizi būtu Rīgas centrālā stacija un nekā citādi. Un faktiski es saprotu to, ka uzrakstos jau dažkārt var būt atkāps no valodas normām, bet es domāju, ka šajā gadījumā to varēja atrisināt arī citādi. Jūs jau pareizi teicāt, ka viena iespēja būtu likt pēdiņās. Vārdu Rīga. Vēl vārdu Rīga varētu atveidot slīprakstā vai to kā citādi izcelt, piemēram, lielākā izmērā vai ar citas krāsas burtiem. Tad arī būtu labāk nekā tagad plānots. Otra iespēja būtu šajā pilsētas pusē vispār nerakstīt, ka tā ir Rīga, bet tikai centrālā stacija, kā ir bijis iepriekš un kā tas ir ļoti daudzās pasaules pilsētās. Jo, ja cilvēks atrodas pilsētā, viņš zina, kurā pilsētā viņš atrodas. Un uzrakstam Rīga, tā tad vajadzētu būt tajā pusē, kur pienāk vilcieni. Un vēl vārdu Rīga varētu vienkārši neuzlikt, saka asociētā profesore. Tas gan nenotiks. Saprotam, ka ir, tā teikt, izvērtusējuši karstas diskusijas Twitterī, bet tajā pašā laikā uzskatām, ka šī nosaukuma atveide ir valodnieciska un vizuāli korekta. Un, nu jā, mēs patiesi neesam saņēmuši institūciju oficiālo kaut kādas iebildumus par šīs izkārtnes veidolu. Un uzskatām, ka arī ir pozitīvi tas, ka, nu, viena no Rīgas centrālajām vietām, tā teikt, atkal nes šo Rīgas vārdu. Nosaukuma izvietošana saskaņot ar Rīgas pilsētas attīstības departamentu. Vita Anstrete, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.